Kur? Recording in progress. Pagaidi, pagaidi. Kur mans? Ai, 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 ai. Šitas. Jaunā darbā nekur nav aprakstīts Jēzus fiziskais izskats. Vispārīgi evaņģēlijās nav rakstos, nekur nav rakstīts vispārīgi cilvēku īpašības, rases apraksti. Vienkārši tas nav. Nekur nav. Kristiešu vajāšanas periodā Romas impērijā jaunā ticība bija obligāti zaglīga un slepena, kā varam iedomāties. Un liela daļa pirmie kristieši bija ebreja izcelsmes, kuras tautā ir sena vēsture pret elku dievināšana. Agros kristiešu rakstos Irenijas, Klemens no Aleksandrijas un Esubijas no Cezarejas neviens neatbalstīja Jēzus attēlus. 306. gadā Elvīras sinodes 36. kanonā ir rakstīts, tas ir izsludināts, kad attēli nav atļauti baznīcās, un tas, pie kura pielūdzas vai dievina, nav krāsots uz sienām. Citāti beigas. Par šo jautājumu līdz 4. gadsimta beigām bija domstarpība. Un viena interesanti iedomāties mums šodien, kad nebūtu baznīcās Jēzus attēls, yeah. Bet tā bija. Jonas grāmatā 2. nodaļā 1. pantā rakstīts, bet tas kungs sūtīja lielu zivi aprīt Jonu, un Jona sabija zivs vēderā 3 dienas un 3 naktis. Tas nozīmē, kad pirmiem kristiešiem, jo tas bija slepeni, viņiem bija, viņu attēli bija piktogrammas. Vienmēr sakot, ne Jēzus, bet simbols Jēzuma. 2. gadsimtu sāk izmantot personificētu simbols Jēzus vietā, kā piemēram Jonus, kuru 3 dienas vaļa vēderā, iedomājieties 3 dienas. Vai nu viņš bija tikti maziņš vai tā? Vai ne? Milzīgi. Bet tas ir saprotams, kā 3 dienas starp Kristus nāves un augšanu celšanos, vai ne? So Jonus ir 3 dienas. Un šeit mēs sākam redzēt. Jeb attēlo Jēzu kā Orfejusu, kas ar savu mūziku prata visus cilvēkus un dzīvniekus mierināt. Jūs redzat, viņam ir flaute rokā. Mums ir jāatcerās, ka jaunā kristiešu baznīca šī posmā ir tikai viena no daudzām reliģijām lielā Romas impērijā. Kad 313. gadā imperators Konstantīns I pieņēma kristietību, viņš to legalizēja. Milēnas ediktā kristiešu baznīca agri un ātri iemanījās, ka ir vieglāk cilvēkiem kaut ko jaunu pieņemt, ja to var izskaidrot ar kaut ko jau pazīstamu. Tāpēc mēs te... es nevaru redzēt. Tāpēc mēs te redzam pazīstamo grieķu dievu Orfeju kā Jēzu. Jāņa evaņģēlijas 15. nodaļa 1. pants. Es esmu īstais vīna koks, un mans tēvs ir dārza kopējs. Jūlija kapenā, kas atrodas Vatikāna nekropolā zem svētā Pētera bazilikas, so viss svētākā vietā, vai ne, ir velvēti griesti ar mozaiku, atēlojot grieķu dievu Helios, jeb romiešu dievu Sol Invictus, izjādē savos ratos. Ierastais Dionysus, jeb Bakus vīnogu vītnes konteksts šoreiz attiecas uz Jāņa evaņģēlijas pantu. Jūs redzat? Te atkal redzam dievu, bet šoreiz Hermes. Bet nē, tā saucamā labo ganu sarkofāgā Jēzus stāv vidū ar aitu uz pleciem, ap viņu vijas vīnogu zari, kuros kupidoni, jeb cupids angliski, jeb puti, jeb itāliski, lasa ogus un tās spiež vīnam. Ja šis sarkofāgs būtu kaut vai 100 gadus vecāks, to mēs varētu saprast kā romiešu dievu Bahus, jeb grieķu Dionysus, kurš ir ganu un lopu dievs, kā arī vīnu ražas pārpilnības dievs. Vīns, kas savā laikā Dionysam bija svēts, tagad var saprast kā simbolu Kristus asinīm. Kupidoni,
reiz asociēti ar erotisku mīlestību pārvēršās par eņģeliem, tīra pagāņu ticības tēma ar orģiastisku noskaņu tagad ir simbols atpestīšanai caur Jēzus Kristus asiniem. Bet atcerieties, dzerot asinis taču ir arī pagāņu ticības pamats. Jāņa evaņģēlija 10. nodaļā 11. pantā. Es esmu labais gans atdod savu dzīvību par savām avīm. Krioforus ir seno grieķu kulta. Mītoloģijas stāstos dievs Hermes, apstaigājot pilsētas sienas, nēsājis aunu uz pleciem kā upuru, lai izglābtu iedzīvotājus no mēra. Un šeit mēs redzam. Jūs nekas nav jauns. Jēzus labais gans bieži parādās agrokristiešu mākslā. Ievērojiet, ka līdz šim Jēzus ir vienmēr attēlots kā jauns, stiprs vīriets. Un šeit ir Ravenā, Itālijā, kad šķēlās baznīca Romu uz Austrumu baznīcu. Un šeit jūs redzat jauno Jēzu, gans, ja, mozaīka. Vecākais, kas ir atrasts, Jēzus attēls atrodas Sīrijā Dura Eiropas izrakumos. Dura Eiropas freskas visas ir datētas ap 240. Gadu. Freskā Jēzus ir mums parādīts kā jauneklis ar autoritatīvu un cienīgu skatu. Viņš ir attēlots tērpies jauno filozofu stilā ar īsu apgrieztiem matiem un tunika ar apmetni mugurā, kas apzīmē grieķu romiešu labo sabiedrības slāni. Ir skaidrs, ka daži agrīnie kristieši ignorēja Jēzus visvēsturisko kontekstu kā ebreju tautas pārstāvu un attēloja to no savas pašas sabiedrības vides. Te var skaidrāk redzēt Jēzu apģērbtu grieku romiešu jauno filozofu modē ar tuniku un apmetni. Es par daudz ātri, par daudz lēnu. No trešā gadsimtena sāk parādīties ainas no Kristus dzīves stāsta, kā piemēram mēs redzam vakarēdiem. Ievērojiet, apustuļi guļ ap galda, jo senie romieši nesēdēja krēslos, kā mēs to šodien darījām, bet gulšņāja uz spilveņiem, jo viņi uzskatīja, ka tas bija labāk gremošanai. Un šeit viņi gulšņā, jūs redzat, savādāk nekā, kā mēs šodien redzam. Ievērojiet arī, ka kreisā pusē sieviete tur vīna kausu. Starp citu, freskas vidu kāds ir izgriebs caurumu. Tas ir, kas tas ir. Noteikti caurums, kur ielikt, varbūt koku turēt, noturēt visu. Un te Jēzu Kristī. Jūs redzat, svētais gars ir balodis, kas gāž Jēzum ūdenvirsū. Un šitas ir katakomās. Jūs saprotat, katakomas ir, kur senie kristieši apbedīja. Jā, katakomas angliski saka. Pēc legalizēšanas Milāns ediktā 313. Gadā kristietība ieguva impērijas labvēlību un sāk parādīties jauna Jēzus attēlu mode. Jēzus kā karalis. Izmantojot impērijas kostīmu un pozu, ikonogrāfiju izveidojās, ko šodien sauc par Kristus majestāte. Kā tā poza? Kristus majestāte. Šeit ir imperators Klaudijus un Konstantīns skulptūrā. Jūs varat redzēt impērijas ikonogrāfiju. Sēdošs valdnieks pašpārliecinātā pozā ar izplāstu roku, bieži ar kaut kādu savas varas jeb gudrības priekšmetu rokās. Okay? Un šeit ir Jēzus. Jūs redzat, cik ļoti līdzīgs. Roka ārā, sēž. Tas ir vienkārši viss ņemts, nekas nav jauns. Ja tev varas stājā. Tieši tā. Te redzam Kristu majestātē, bet pirmo reizu ar bārdu. Sākot ar 3. Gadsimt, daži agrie kristiešu vadītāji, kā piemēram Aleksandrijs Klemants, ieteica kristiešu vīriešiem valkāt bārdas.
Tas mums šodien liekas kā jocīgs arguments. Vai patiešām pirmajiem lielajiem kristiešu domātājiem nebija par citiem sarežģītākiem jautājumiem, ko spriest? Šodien tāpat taču. Bet ir divi mākslas vēstures likumi. Pirmais ir vienalga, vai jums patīk vai ne. Un otrais ir, kad nedrīkst izņemt mākslas darbu no sava laikmeta un vēstures. Tas var būt bez laikmeta un vēsturi, bet viņš ir iesprausts tātad. Trešāds gadsimta beigās. Aleksandrijas Klements mudināja kristiešu vīriešiem valkāt bārdas, lai tie pierādītu savu piederību jaunajai reliģijai. Kas būtu iedomājies. Romas impērijas... Romas impērijā modē nebija valkā bārdas. Ne, bet es kā viņi dzina bārdu? Tāpat kā viņi griez matus. Tāpat kā nāzi. O, ar asu nāzi. Jā, jā. Ar asu nāzi. Jā, jā, jā. Pēc tie mūsu sarunzāja. Kā mēs dzenam bārdas. Jā, jā. Bet šitas ir svarīgs lietas, zināt. Pirmo reizi redzam Jēzu attēlot ar bārdu un ar gariem matiem. Bet no kurienes nāk tie gariem mati? Ehiela grāmatā 44. nodaļā 20. pantā rakstīts. Tiem nebūs noskūt savu galvu pliku, nedz arī nēsāt garus matus, bet savus galvas matus nogriezt kā parasts. Jē, otrā vēstule korintiešiem 11. nodaļā rakstīts, spriediet paši, vai pieklājas sievai neaizsektai dievu lūgt, vai pati daba nerāda jums, ka gari mati ir vīram pa negodu. Bet ja sievai gari mati, tad tas viņai par godu, jo mati viņai doti par apsekt. Bet ja kāds tur grib tiepties, mēs nepazīstam tādu ierežu. Dieva draudzes arī ne. Tas nozīmē. Jā. Ko tas nozīmē? Tas ir labs jautājums. Bārdains Jēzus attēls ar gariem matiem iesākās austrumu kristiešu baznīcā. So, tā kā Turcijā, kas šodien ir Konstantinopola, vai ne, Konstantin? Jau sākot ar 6. gadsimtu, bet daudz vēlāk rietumos, kur gludi skūti Jēzi vēl nebija redzami līdz pat 12. gadsimtam. Agrēka attēli bija daudz vairāk atšķirīgi. Šodien, 2024. gadā, būdami tik ļoti moderni, mēs aizmirstam, kad Romas impērija savā laikā bija vēl spēcīgāka nekā šodienas Amerika. Redz, jūs varat redzēt. Impērijas zemēs dzīvoja liela etnogrāfiska, kultūrāla un maisītas rases cilvēku masa. Romas impērijā dzīvoja 65% tā laika pasaules iedzīvotāju skaits. 65%. Ķīnā šodien dzīvo 19% pasaules iedzīvotāji, Indijā apmēram 17%. Jūs varat saprast, cik Romas impērija bija liela. Ja saskaitītu Ķīnas un Indijas iedzīvotāji, tad knapi sanāktu vairāk nekā pusi Romas impērijas 65%. Un tas ir ļoti svarīgi mums atcerēties, jo mēs nedrīkstam mākslas darbus izņemt no laikmeta un vēstures. Jo mākslinieks nevar neko gatavot, ko viņš nepazīst. Vai ne? Mākslinieks neizsapņo kaut ko. Visu, ko viņš ēd, ko viņš klausa, ko viņš ģērbi, kā politika pasaulē, kāds ir klimats, tas visu iespaido mākslinieku. Kā piemēram, eģiptiešu Serapis un persiešu Mitras – abi šie dievi ir jauni vīrieši ar gariem matiem un bārdām. Ja tu esi jauna reliģija, ko tu darīsi? Tu pieņems kaut ko, kas ir jau pazīstams, vai ne? Jeb grieķu dievs Zeus un Etruskin dievs Apolīns, vēlreiz jauni vīrieši ar gariem matiem un bārdām. Gar
vārdainais un garmatainais Jēzus tēls ir raksturīgs. Mēs apskatījāmies Kristus majestāte, tagad būs Kristus pantokrātors. Tas ir cits ikonografisks attēlojums Jēzum. Pantokrātors attiecās uz konkrētu Kristus tēlojumu. Vārds pantokrātor ir viens no vairākiem judaismu dieva vārdu tulkojumiem. Kad ebreju bībeli tulkoja grieķu valodā vārdu pantokrator, es nezinu, kā to teikt latviski, tulkoja grieķu valodā ar vārdu tulkot jaue, cevaot, kungs cevaots, jeb visvaranais, jeb visvaldītais dievs, kas ir, mums nozīmē pantokrātors. So, tur ir šitā ikonografija. Tā parodās. Ideja Kristus pantokrātors bija viens no pirmajiem Kristus izstrādātiem attēliem agrajā kristīgajā baznīcā. Pantokrātora tēls ir lielākoties austrum pareizticīgo vai austrum katoļu teoloģijas koncepcija un ir mazāk izplatīta romiešu katolicismā un maz zināma vairumam protestantiem. Rietrumos māksla izpratījās Kristus majestāte, ko mēs redzējām ar šitām rokām ārā, vai ne? Šeit viņš svētī. Šitas, redz, ka ir divi pirksti, un šitā, tas ir krusts. Tas ir seno... Jā, tas nozīmē krusts, ir sevišķi slepenā. Man ir cits ieraksts par slepeno, slepeniem simboliem kristiešiem. Pantokrātor gleznās Kristus savā kreisajā rokā tur jauno derību un ar labo roku svētī. Tā ir tā ikonografija. Viss labi? Jā? Aija, labi? Jā. Jēzus dzīves stāsts. Atkal, novilksim savus 2024. Gada brilles un mēģināsim iekāpt viduslaikos. Baznīcas ir no akmens celtas un vienmēr vēsas. Mēs ienācām iekšā šeit un bija vēs, bet mums bija viegli uzgriezt. Klik, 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 un silti. Ziemā pat varēja alpu redzēt un salna uz logiem. Gaismu nav, elektrības nav. Ziemeļa Eiropas baznīcās ir daudz logu, lai ielaistu cik vien gaismu var, bet tas arī nozīmē, ka telpa ir vēl augstāka. Vienīgā gaišākā vieta ir pašā baznīcas galā, pie altāra svecēm. Sēž soļos tikai baznīcas valdība un priesteri un dažas aristokrātu ģimenes, kuras ir pašas samaksājuši par privilēģiju iegādāties savu sēdvietas. Pārējie stāv. Sievietes ar bērniem un vīriešiem ir bieži atdalīti. Dievkalpojums ilgst parasti vairākas stundas nepazīstamā valodā, latīņu. Katru gadu uz dievkalpojumu visi gāja 52 svētdienas plus vēl vismaz 35 svētku dienas kopā 87 dienas gadā 2-3 stundas katru dienu. Mūsu mācītāji šodien būtu ļoti pārguruši. Graudz būtu pārguruši. Retais cilvēks varēja atļauties pirkt mākslas darbu. Retam cilvēkam vispārīgi bija vajadzīgs kāds mākslas darbs tajā laikā. Baznīca ar saviem daudziem komisijas darbiem principā ir mākslas dzīves pamats. Pērkot mākslinieku talantu, savus īpašumus izgreznot baznīca arī izskoloja dievlūdzējus. Un te ir labs piemērs. Vesela siena izglaznota ar Jēzus Kristus dzīves stāstu. Kā bilžu grāmata. So, iedomājieties, tev ir 10 gadi, tu stāv augstā baznīcā, tev kājas sāp, tev ir augsti. So, tu skaties. Es lasīšu angliski. Man būs vieglāk tā. So, pašā augšā, jūs redzat, ir tādos kvadratiņos, es nevaru uztaisīt lielāk. Es nedomāju, es varu uztaisīt. Nē, es nevaru. Nē, tas nerādījies uz ekrānu. So, the annunciation, vai ne, ka paziņo Marijai būs bērns, nativity, ka piedzims bērns, tad, kad atbrauc trīs gudrie, tad flight to Egypt, kad ir jābēg, tad ir Jēzus Kristības, Lāzarus celšanu, ienākšana Jeruzalēmē, pēdējās vakariņas,
vidū ir Jēzus mazgā kājas, agony in the garden, tas būtu Getsemanes dārzā, Jēzus arests, tad ir trial before Sanhedrin, trial before Pilots, flagellation, apakšā eka homo, carrying the cross, Christ falls, crucifixion, deposition from the cross, harrowing of hell, and resurrection. Tur ir viss Jēzus krāsts, tā kā komiks grāmata, principā, kur ir viss parādīts. Vai kādam ir jautājumi? Jēzus piedzimšana. Kristietības pirmajos gadsimtos Epifānijas svētkus, jeb zvaigžņu dienu, uzskatīja par daudz nozīmīgākiem nekā Ziemassvētkiem. Pirmā rakstiskā liecība par Ziemassvētku svinēšanu ir no 354. Gada, un vecākie Ziemassvētku attēli ir atrodami uz romiešu sarkofāgiem. Šeit es Marija redzu, tur ir trīs gudri atnākuši, Marija sēž, Jēzus jau tā kā lielāks puika, saņem dāvanas no gudriem. Agrākās Kristus dzimšanas ainas ir ļoti vienkāršas, zīdainis, cieši ietīts, silēja grozā uz zemi. Vērsis un ēzels blakām Marija sāks parādīties tikai sākot ar 5. Gadsimtu beigām. Šeit jūs redzat. 6. Gadsimta beigās Palestīnā izveidojās Austrum pareizticīgās baznīcas attēls, kuru vēl izmanto šodien. Marija atrodas nevis Silē, bet Alā. Tas ir specifiskā Alā, kura šodien atrodas zem Kristus piedzimšanas baznīcas Betlēmē. Šodien pazīstama svētceļojumu vieta, vai ne? So, Austrum baznīcā viņa ir Alā, Rietrum baznīcā ir Silē. Rietru mākslinieki pieņēma daudzus Bizantijas ikonografiskos elementus, tomēr turējās pie Silas, nevis pie Alas. Šeit mēs redzam. Šitā bilda skaista, vai ne? Mm-hmm. Jūs redzat, ka sāk palikt personīgāk, vai ne? Yeah. Tur ir iemesls tam. Tur ir pazīstam. Jā. Gotikas periodā ziemeļu mākslinieki agrāk nekā Itālijā sāka parādīt lielāku tuvību starp māti un bērnu. Marija sāk turēt Jēzus bērniņu, un tas uz viņas skatās. Tas parādās rietrumos daudz ātrāk nekā austrumos. Zīdīšana ir neparasta, bet dažreiz arī redzama, kas mums kādreiz uztrauc. Bet Leonardo da Vinci ļoti slavenglās. Yeah. Jūs skatīties, Jēzus uz mums skatās. Yeah. Tas ir mazliet neparastāk arī. Docetisms. Vai tas ir pareiz, Aija, docetisms? Jā, docetisms. Mhm. Okay. Jāņa evaņģēlijā pirmā nodaļā 14. pantā. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību. Tādu godību kā tēva vienpiedzimušā dēla pilnu žēlastības un patiesības. Kristīgajā terminoloģijā docetisms no grieķu vārdu dokēņ, jeb likties, ir šauri definēta kā doktrīns, kurā Kristus parādīšana, viņa vēsturiskā un miesas pastāvēšana ir bez patiesas realitātes. Vienkāršākā valodā tas nozīmē, ka Jēzus tikai šķita cilvēks un ka viņa fiziskais ķermenis bija maldu tēls. Docetai sauca agrās kristiešu grupas, kuras noliedza Jēzus cilvēci. Bīskaps Serpions no Antiohijas 197. Gadā bija pirmais, kas docetai grupu atklāja kādā pastorālā vizītā Rosas pilsētā, šodien Turcijā. Jautājums šķiet ir radies teoloģiskā jautājumā par grafisko vai burtisko nozīmi teikumā Jāņa evaņģēlijā vārds tapa miesa. Par to ir jautājums. Vārds tapa miesa. Vai tas nozīmē, ka Jēzus bija cilvēks, ja nebija cilvēks? Tā kā mēs cilvēks. Pareizā ir, jā? Jā, jā, bet to arī atzina par herēzi. Jā, tieši, oh, ah, ok. Mhm.
Otrais mākslas likums, atcerieties, nedrīkst izņemt no laikmeta un vēstures. Reformācija un pretreformācijas kustības iespaidoja visu tā laiku Eiropas iedzīvotājus. Mākslinieki mums dod ieskatu tā laika politikai, ko mēs te varam redzēt, kas līdz šim nav bijis attēlots. Ko mēs tagad redzam, kas līdz šim nav Jēzus attēlots? Jūs gribat minēt? Jēzus vīriešu dzimuma orgānus. Jēzus vīriešu dzimuma orgānus. Lai gan dažiem mums ir nērti, jo viņi rāda ar pirkstiem, tieksim, tas ir, kur mums ir domāts skatīties, šie darbi uzsver Jēzus cilvēcību. Darbi ir arguments un atgādinājums pret docetismu. Jēzus bija svēts, bet arī reāls, fizisks, pilnīgs vīriešu dzimtas cilvēks. Jēzus dzima cilvēks. Interesantā kārtā pret docetismu doktrīnu stingri atbalstīja gan katoļu baznīca, gan reformātori. Un zināmā mērā abas grupas sadarbojās, lai uzsvērt Jēzus cilvēcisko vīrišķīgumu. Un Jēzus mīra cilvēku. Šeit, kur ir tās draperijas, tās ir visas pieliktas 19. Gadsimtenī. Tu zini. Jā, Viktorijas laikā cilvēki bija tādi. Jā, bet bija jāpierāda, ka Jēzus piedzima cilvēks un Jēzus dzima cilvēks. Jēzus bērnība, kas arī nav bieži parādīta, bet ir piemēri. Jēzus bērnība mākslā sauc par dievišķo zīdaini, jeb dievišķo bērnu. Pārstāv Jēzus dzīvi no viņa dzimšanas līdz 12 gadu vecumam. Ar 13 gadiem viņš tika uzskatīts par pieaugušo saskaņā ar tā laika ebreju tradīcijām. Vairākums šo periodu mākslas darbi ir Madonas ar zīdaini un ļoti maz darbi, kas attēlo Jēzu kā puisēnu. Ir daži piemēri, un tie parasti 17. un 18. gadsimtenā radīti. Jēzus vienmēr ir attēlots kā normāls puika, vai ne? Viņš ir puika, un šeit Jāņa Kristītājs spēlējās. Jēzus mācās savu amatu pie tēva Jāzepa, mēs redzam, jo Jāzeps, atcerieties, bija galdnieks, un šeit jūs redzat. Šitā Žorža Latour glezna Luvrā ir vērts redzēt. Tā ir, viņa ir liela, viņa ir apmēram tikpat liela, kā šitā siena, kur tā glezna ir. Un tu aptvēri, ka ir tā viena svece, vai ne, kad visa tā gaisma plūst no šitās vienas sveces, tas efekts ir vienkārši viedreizējis. Jāņa evaņģēlijā 2. Nodaļā no 42. Līdz 49. Pantam rakstīts. Kad nu viņš bija 12 gadus vecs, tad tie pēc svētku ieradumu gāja uz Jeruzalem. Un kad svētku dienas bija pagājušas, tad tiem atkal uz mājām ejot bērns Jēzus palika Jeruzalemē, un Jāzeps un viņa māte to nezināja. Bet tie domāja, ka viņš esot pie ceļa biedriem, un vienas dienas gājumā nostaigājuši tie viņu meklēja pie radiem un pazīstamiem. Un kad tie viņu neatrada, un tie gāja atpakaļ uz Jeruzalemi, lai to meklētu. Un pēc trim dienām tie viņu atrada templī sēžam starp mācītājiem, tos klausoties un tos jautājot. Un visi, kas viņu dzirdēja, iztrūkušies brīnījās par viņu saprašanu un viņu atbildēm. Un viņu ieraudzījuši vecāki pārbijās, un viņa māte sacīja viņam. Mans dēls, kāpēc tu mūs to esi darījis? Redzi, tavs tēvs un es, mēs tevi ar sāpēm esam meklējuši. Bet viņš tiem atbildēja, kam jūs esiet mani meklējuši? Vai nezinājāt, kad man jādarbojās sava tēva lietās? Vienīgais apraksts par Jēzus bērnību evaņģēlijos, ko sauc par Kristus starp ārstiem vai disputāciju, ir Lūkas evaņģēlijā. Un šeit jūs redziet mazo puiku, kas sēž uz tādu lielu cilvēku krēslu, un viņš uzrunā šitos pieaugušos, kas ļoti interesanti viņu klausa. Sākot ar renesanses periodu, kad sāka uztvert mākslas ikdienas cilvēcisko nevis tikai pēc nāves mūžības skaistumu,
Šis Jēzus bērnības stāsts kļuva ļoti populārs. Tas arī atbalstīja pretdocentismu domāšanai, jo varēja parādīt Jēzu kā jaunu, kādreiz nepaklausīgu puiku. Un šeit ir vairāk piemēri. 19. gadsimta vēstures un arheoloģijas uzliesojums plašākā publikā parādās mākslā. Sāk mēģināt attēlot šo stāstu specifiskā, kulturālā un geogrāfiskā momentā. Līdz kā mamma tu viņam čukst. Jā, ko tu esi izdarījis? Ko tu izdarīji? Krustā sišana. Jēzus krustā sišana attēlot tikai no 4. gadsimtene. Tēma mākslā neparādās Romas katakombās. Konstantīns I. aizliedza krustā sišanu kā nāves sods izpildes veidu, un agrie baznīcas vadītāji uzskatīja krustā sišanu ar šausmām un kā nepiemērāta mākslas tēma. Pirms vidusskolu periodu agrie kristieši izvēlējās uzsvērt Jēzus uzvaru, nevis miršanu. Jo augšām cēlušā Kristus koncepcija bija viņu ticības stūrakmenis. Nevis tās nomiršana, bet tā augšām cēlušanās. Un šeit ir interesanti, jo daži šeit atrodas šitas, viņš ir akmenī iekalts, un gudrie cilvēki debatē, vai tas ir paties, un tad viņš tika zaudēts otrā pasaules kara laikā. Bet ja tas ir, tad tur ir pirmo reizi parādīts krustā sišana, bet savārāk nerādās. Līga. Sākot ar, jā. Un interesanti, paliec atpakaļ iepriekšējo slīdīt. Tu redzi, tas nevās nav krut, bet ir enkurs. Jā. Jā. Bet enkurs ir viens no pirmie, nu, no slepenās kristiešu simboliem, vai ne? Enkurs arī parādās. Jā. Simbols, jā. Bet interesanti, ka viņš tā kā ir piesists pie enkura. Jā. Jā, paldies. Nē, bet tas ir interesanti. Un tas jautājums ir, vai tas ir. Sākot ar 4. gadsimtu, krustā sišana sāk parādīties mākslā. Agros attēlojumos rādīja vēl dzīvo Kristu, tīšām samazinot ciešanas izskatu, lai pievērstu uzmanību pozitīvai ziņai par augstam celšanos un ticību, nevis par Jēzus fiziskām un reālām sāpēm. Un ievērojiet, ka viņš ir apģērbts, kas ļoti reti parādās vēlāk. Viduslaikos sāk parādīties krucifiski, kuros sāk saskatīt Jēzu kā cilvēku, kas spēja izjust ciešanu un sāpes. Pirmie eksemplāri, kuros redz ciešanu, attīstījās Bizantijas mākslā, un tur arī, tas ir austrumos, izstrādāja kritišo ķermeņu S formu. Jūs redziet, kas ir gandrīz kā visiem krucifiksiem tagad. Šitas S. Un vai es gribēju jums parādīt. Līga, vai tur ir īpaši nozīme tam S burtam, tā kā savior, vai kāpēc būtu? Nē, man liek, nē, neko es esmu atradusi. Neko es esmu atradusi. Un austrumu mākslā, tu zini, viss ir daudz, es negribu teikt striktāk, bet arī paskatieties, tā kā tie muskuļi vēderā, tas ir tā ļoti, jā, neparasti, vienkārši viņam nav svarīgi, ka viņam ir svarīgi, ka tas ir cilvēks, bet viņam nav svarīgi, ka tas ir anatomiski pareizs cilvēks, vai ne? Un šeit Latvijas baznīcas, Lēdurgas un Dzērbenes baznīcas altārklāznes, jūs redziet, un tas es nav vairs tik izteiksmīgs, bet vēl ir galva, vai ne? Žēl, ka Dzērbenes baznīcas altārklāzne nozakta. Faktiski 90. gadā, jūs redziet. Šeit ir vēl viens svētās Annas baznīcas Liepājā. Jēzus guldīšana. Jāņa evendēlijā 19. nodaļā. Pēc tam Jēzus Jāzeps no Amaratijas, kas bija Jēzus māceklis, bet tikai slepenībā, tāpēc, ka viņš baidījās no jūdiem, lūdza Pilātu, lai tas atļautu noņemt Jēzus miesas, un Pilāts atļāva.
Tad viņš nāca un noņēma viņa miesas. Bet arī Nikodēms nāca, kas kādreiz naktī pie viņa bija nācis un atnesis svaidamās zāles, maisījumu no mirēm un alvejas, kādas 100 mārciņas. Tad viņi paņēma Jēzus miesas un satina tās autos kopā ar smaržu vielām pēc jūdu bēru paražām. Bet tanī vietā, kur viņus bija krustā situši, bija dārzs un šī dārzā jauna kapa vieta, kurā vēl neviens nebija glabāts. Tur tie ielika Jēzus jūdu sataisamās dienas dēļ, jo kapa vieta bija tuvu. Un šeit, Bizantijas mākslā, šitas kļūst populārāks. Austrumos ātrāk nekā rietumos, jau 9. gadsimtī, rietumos kāds 100 gadus vēlāk. Un šeit mēs redzam. Citas personas, kas nav minētas evaņģēlijas rakstos, bet bieži iekļautas ainā, ir Jānis Kristītājs, kuru dažkārt redz atbalstot dzīvošu Mariju, Mariju Magdalēni, nenoteiktu skaitu sievietes, kas vēroja krustā sišanu, un nenosaukti vīriešu palīgi. Un tas mainās no gadiem, cik tur ir tie cilvēki, kas viņu noņem no tā krusta. Kā Kristus ciešanas stāsts pieauga sarežģītāks, 1. gada 1000 beigās tika izstrādātas vairākas ainas par to laika posmu starp Jēzus nāvi pie krusta un viņa guldīšanu kapā. Gotlandes Hamras baznīcā sienas gleznojumā varam redzēt secību no kreisā puses. Krustā sišana, Kristus guldīšana, vaimanas jeb pieta, svaidīšana eļļām un kapā ielikšana un piektais, kuru nevar labi redzēt, ir augšupcelšanās. Tur ir atkal pilnīgi tā kā grāmata parādīts, lai var saprast stāstu. Vaimanas. Vaimanas aina kļūst ļoti populāra sākot ar 11. gadsimti. Kā māksla sāk atgriezties realisma vilnis, vaimanas aina ir mākslinieciskiem ļoti priekšrocīga, jo varēja spēcīgi iztēlot mirušo Jēzus izskatu, kā arī visu skatītāju dažādās reakcijas. Divi ļoti pazīstami darbi ir Džato un Rubens. Un jūs redzat, ja paskatieties, Rubens, kur rokas ir izplāstas, vai ne, un Džato gleznā, kur skatās uz Dievu, vai ne, tas uztraukums, kad ir mirušais Jēzus tagad rokās. Man ļoti patīk šitie lidojušie eņģeli tur, Mane. Rubens gleznā. Oh. Kļūst tik ļoti reāli kādreiz, kad Jēzus ielaužās mūsu dimensijā, vai ne? Kas ir ļoti personīgi un kādreiz to padara ļoti nērtu. Jā, ne? Daudz uzskatīt šito par ļoti modernu, paskatīties, kurā gadā tas ir. Jā, vai ne? Vispazīstamākais šis žanras darbs ir Michelangelo Buonarroti Pieta, kuru mākslinieks izkala 22 gadu vecumā. Starp citu, tas ir vienīgais darbs, kuru viņš parakstīja. Te redzam mātes absolūto izmisumu turot savu mirušo dēlu savā klēpī. Šitas arī ir bijis vairākas reizes. Ko lūdzu? Oh. Šitas ir vairākas reizes arī tur ir nolausts Marijai deguns, tīšprāt, tur ir sazīmēts, tagad viņš ir caur gadiem cilvēku, es nezinu. Jā. Augšamcelšanās brīdis nav aprakstīts kā tāds evaņģēlijos, un pirmos 1000 gadus mākslinieki to neatēlos. Vienkārši 1000 gadus nebūs augšamcelšanās. Tai vietā izmantoja simbolu kīro, uzvaras vainaga vidū, jūs redzat tur, lai pārstāvētu augšupcelšanos uzvaru pāri nāvei. Domatilas sarkofāgā var izlasīt atkal. Jēzum uzliek lauru lapu vainagu, Romas zaldāti, kuri bija arestējuši Kristu, tagad soļo zem tā karoga un tā tālāk. Jūs redzat atkal ļoti specifiski izveidota.
No 12. gadsimta augšāmcelšanās tēma pati sāk parādīties regulāri rietumu mākslā, tad 1000 gadus vēlāk. Kristus ir parādīts kāpjot ārā no romiešu stila sarkofāga, novietot uz zemes. Dažreiz daļēji viņa ķermenis ir attēlots virs sarkofāga augšējās malas, bet visbiežāk viņš ir jau izkāpis un stāv ar vienu kāju uz malas. Vāks ir vienmēr noņems un guļ uz vienu pusi diagonālā leņķī. Sēdziet, viņš tur stāv, viņš ir tā kā uzvarējis, viņš jau kāpa ārā no šitā sarkofāga. Parādot Kristu paceltu, jeb lidojot, virs kapa bija 13. gadsimteņu itāļu mākslinieku izgudrojums un tā arī palika līdz vēlo 15. gadsimteņu. Ziemeļa Eiropas mākslinieku darbos Jēzus vainu stāv virs zemes, jeb ar kāju uz kapu malas. Tomēr tridentes padomēja 1545. gada bija iebildumi pret gaisā peldošiem jeb lidojošiem Kristus attēliem un pieprasīja, lai Kristum kāja stingri uz zemes, lai tas stāv vertikāli un tur plakātu. Tā arī sekoja līdz 19. gadsimtenim. Tagad es jums kaut ko parādīšu. Šitas ir ļoti jauns darbs. Ko jūs domājat par šito? Imants Lansmans. Šeit ir. Imants Lansmans ir mākslinieks, kas viņš ir mākslinieks, bet viņš ir visvairāk pazīstams par to, ka viņš ir restaurējis Rundāls pili. Šeit mēs redzam lidojošu Jēzu. Jūs redzat, ka viņam ir lielvārds josta. Un vai jūs redzat, kas tur ir guļam pie kapiem? Nevis tie karavīri, tā kā piemēram šeit vai nekur guļ karavīri, jā? Jā. Bet šeit ir kas, vai jūs redziet, tur pašā labā pusē, tas ir senais latviets, jeb Letgals, jeb, jūs redziet, un tad ir kaut kāds krustu karš, un tad ir kaut kāds muižnieks, un tad ir tagā pirmās pasaules karavīrs, jeb otrās pasaules karavīrs. Ko jūs domājat par šo? Vai tu biji redzējis šito ārē? Nē, nē. Es esmu fascināta skatoties, jā. Viņam es jau parādīšu vēl ārē. Man ir ļoti, viņam ir interesanti arī ģimene. Nu, kā izskatījās Jēzus? Interesanti vai ne, kad evaņģēļos nav Jēzus aprakstīts. Gandrīz liekas, ka varbūt tīši prāt to izlaida. Varbūt bija domāts, ka cilvēki, tas ir māksliniekiem, būtu pašiem jāizdomā. Senā Romā jau parādās meln ādains Jēzus. Un šeit jūs redzat freskas Etiopijā. Kā kristietība nonāk Āzijas zemēs, Jēzus attēlots kā etnogrāfisks āzietis. Tā ne? Jeb Amerikas indiāņu ciltīs. Sundancer Christ. Jeb Maori, tu zini, tas ir tā kā Maori, New Zealand, no, visi Pacific Islanders, vai ne? Ar visiem tetovojumiem uz sejām. Šis ir no 14. gada, 2014. gada. Vispazīstamākais Jēzus tēls ir Warner Salmon Glasna. Cik no jūs atceraties? Šitā es uzauga šito glasnu. Salmon dzīma Čikāgā. Tēvs bija somu imigrants, māte no Zviedrijas, un tāpēc varbūt Jēzuma gaišmāte un zils acis, es nezinu. Salmon studēja Čikāgas mākslas institūtā un oriģināli glāznu gatavoja Evangelical Covenant baznīcas žurnālā Covenant Companion vākam. Baptistu grāmatnīca, es pazaudēju savu vietu, Baptistu grāmatnīca sākotnēji popularizēja attēlu, izplatot dažādā izmēra litografijās pa ASV dienvidiem. Pestīšanas armijas, tas būtu Pestīšanas armijas, jūs zinājāt, Salvation Army, un YMCA, kura darbojās ar USO, izsniedza kabatas formata versiju amerikāņu militāru personām, kuri devās uz ārzemēm otrā pasaules kara laikā. Pēc kara grupa Oklahoma un Indiānā veica kampaņu, lai izplatītu attēlu privātās un publiskās telpās. Viens luterāņu organizētājs Illinoisā ir teicis, es citēšu, that there ought to be card-carrying Christians to counter the effect of card-carrying communists.
Salmāna stāstīja, attēls viņam ir parādījies 2:00 no rīta dziļā lūkšanā. Gleznāji arī esot divi vismaz piešķirti brīnumi. 1991. gada Teksasā 12 gadu vecs puika, kurš slimoja ar leikamiju, novēroja no gleznas birst asaras un drīz pēc tam tika dziedināts. Ja? Un šeit Jēzus iztēlots filmās. Vai jūs esat kādreiz, jūs ievēr ar bārdu, ar gariem matiem? Tas ir, kas mums šeit, Eiropā un Amerikā, tas ir. Šeit ir Richards Neve, tur kreisā pusē, medicīnas mākslinieks Manchesteras Universitātē Anglijā, izveidoja šo attēlu. Viņš lietoja zinātniski datētu jūdu zemes galvas kausu no 1. Gada simteni, izmantojot datoprogrammu mālu un vēsturiski faktuāli zināšanas par tā laika ebreju tautas sejas un acu krāsu un tā tālāk. Es atvainojos. Bet Niev izveidoja šo bildi. Vai tas ir Jēzus? Tas blakām ir šitas hyperrealistic image. Tas ir, ko šitas ir, es ieliku artificial intelligence. Un tas ir, kas man parādījās. So šitas ir, šitas Niev, tas ir no tā kā 2000 gada, un šitas ir artificial intelligence. Interesanti. Kad man mākslas vēsturniecei prasa, kā Jēzus izskatījās, es atbildu ar 1000 mākslas darbiem. Kad man līgai ejupēji prasa, kā Jēzus izskatījās, es atbildu, kā mēs visi. Tā. Beigas. Burvīga līga. Līga? Jā. Es skatos uz šo glāzi, kas te ir. Jā. Kas tu ir? Tēlots. Man, tas viss sievietes, vīrieši, kas viņi ir? Nē, tas vidū ir eņģe. Nē. Eņģe. Ai, ja tu zini, par kuru glāzi iet runa? Nē. Tavu glāzi birojā. Biroja glāzi. O, jūs domājat par tiem trim eņģeļiem, kas sēž? Jā, tie ir eņģeļi. Tie ir eņģeļi. Jā, viņi ir spārni. Es pat darīšu. Jā, reku paskat. Jā, eņģeļi. Un, vispārīgi mākslas vēsturē visiem evaņģēlijas rakstniekiem ir savi simboli. Un tas ir, kā tu zini, tas ir Lūks domāts, tas ir Marks domāts, jo vienam ir lauva, vienam ir kaut kas cits un tur. Un katrai, jo jāatcerās, ka viss šis ir izveidots pirms reformācijas, kad katrai ticībā katrai dienai ir savs svētais cilvēks un katram svētam ir savs simbols. Un kad tas nozīmēja, ka kad tu gāji uz baznīcu, tu varēji pilnīgi šitā izlasīt, vai ne? Tas ir domāts Marks ar Mariju un svēto bla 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 šitā, jo tur ir bultas tur un lauva tur un šitā, un tu pilnīgi varēji tā kā piktogra, ja puzzle izlasīt, kas tur ir domāts, ka tas mākslas darbs, tas mākslinieciskais nebija varbūt tik ļoti, lai gan tas mākslinieks to darinājis, un viņam tas ir bijis liels darbs, un viņš ir ielicis sevi, bet tā doma ir, tāpēc es salīdzinu tā kā comic book, gandrīz, vai ne, kas tas ir domāts tev izlasīt šito un saprast, lai visi zina, pa ko iet runa. Jo cilvēki, ļoti maz cilvēki lasīja latīņu valodā, kas prata latīņu valodā, bija tikai bagātnieku un baznīcas cilvēku, vai ne? Reformācijas pamats. Viens no pamatiem bija, ka vajadzētu vismaz savā valodā, vai ne, Bībeli izlasīt. Un viss tas ir domāts, lai varētu izlasīt, kas tur ir glāznā parādīts. Bet Līgu, jā. Man klausoties tavā šajā brīnišķīgajā, vai ne, prezentācijā, man liekas, ka tā ir kārtējā reize, kur mēs atkal redzam, kā mēs veidojam Dievu pēc sava tēla un līdzības. Nevis otrādi, kā būtu jābūt, ka mums būtu jābūt pēc viņa tēla un līdzības.
Jā. Tas bija radīšanas noteikums, ka viņš veido cilvēku pēc sava tēla un līdzības, vai ne? Jā, un tad tas Okay. jautājums ir, kāpēc? Teiksim, to mēs nevaram atcerēties, or mēs nekad nezināsim, bet kāpēc evaņģēlijās nav uzrakstīts? Vai mēs domājam, tas ir tīši prāt, jeb vienkārši tas nebija svarīgi, jeb nozīmīgi, jeb vajadzīgi? Nebija vajadzīgi. Nebija vajadzīgi. Un tā mēs nekad nezināsim. Es nu Es maz nevilku šito mēģinu, šķidrautu vai nē, un kas tur ir. jo es mēģinu atrast tagad Bībelē vecajā derībā rakstu vietu par ka viņu raustais bārdas man ir jā. Oh, man šitas ir. Man šitas ir, tad es to izņēmu, kur ir domāts, bet tas ir domāts tikai pēc tam, kad viņš ir, jo tur ir tā kā viņam ir zelta bārda un staro no jost, tas ir tā kā, ka viņš ir tagad uzkāpis pie Dieva, vai ne, šitā. Es varu atrast, kur tas man ir, pagaidi. Es vienkārši, šitas ir ļoti garš, es mēģināju saīsināt. Atklāsmes grāmatā, vai tas ir, ko tu runāji? Jā, es, jā, jā, bet tā ir atklāsmes grāmata, bet arī vecajā derībā, man liekas, Oh. Jesajas grāmata pagaidu, man es, jo visu laiku tas vienmēr tika nolikts, ka viņš ir necils, necils izskatā. Pagaidu, lai man ir vienmērķis, jūs sūdžus. Es apstādināšu tādu recording, lai man mērā.